Re, viss ēters ir te! Beidzies leģendārā Rolanda Kalniņa kino gadsimts. Šodien pavisam īsi pēc 100 gadu jubilejas režisors devies mūžībā. Viņa filmas, 4 balti krekli, Es visu atceļos Ričārdu, Ceplis un daudzas citas veidojušas Latvijas sabiedrību un novērtētas arī aiz Latvijas robežām. Rolanda Kalniņa māksla ir un paliek arī Latvijas kultūras cilvēku darbos un sirdīs. Turpina Andrejs Volmārs. Rolanda Kalniņa kino gadsimts ir ne tikai viņa personīgā laikvienība, bet arī visa latviešu kino un skatītāju pieredzes krājums. Viņa kino ietekmes no Eiropas agrīnā kino, gadsimta vidus franču jaunā viļņa un itāļu kino realisma pavēra mums jaunu kino pasauli, kura robežas iezīmēja negaidīti atklājumi. Kā viņš ir veidojis arī mūsu kino ainu? Diezgan tāda atšķirīga, varētu teikt, no tā tradicionālā latviešu kino. Viņa aina tiešām ir radikāli atšķirīga. Tas nav tas tāds tradicionālais latviešu sērdieņu lauku kino. Viņš ienāk ar pilnīgi citu, ar žanru, ar tādu dekadentismu. Un tajā skaitā arī ar brīvības alkām. Un tādā ziņā viņš, protams, ir absolūti unikāls mūsu ainavā. Un vispār pat jābrīnās, kur tāds radies. Un tas ir, un viņa filmas, kas ir ļoti interesanti, tās ir gan cilvēkiem ļoti svarīgas, ne tikai tā kā patīk, bet ir ļoti svarīgas, pārdzīvo laikus, bet vienlaicīgi arī mākslinieciski, absolūti augstvērtīgas, nu tādas izcils. Izcils stilistikā? Visā, bet arī stilistikā. Un latviešiem ar stilistiku nekad nav, tā nav bijusi mūsu stiprā pusē. Rolands Kalniņš bija vientuļš. Liekas draugu viņam bija maz. Kinostudijas moku ratu viņš pārcieta ārēji klusējot. Tik nedaudzi zināja viņa pārdzīvojumus un ka viņam sāp. Viņš bija arī huligāns, jo tomēr filmas, kuras viņš taisīja 60. gados, 70. gados, viņas bija ārkārtīgi avangardiskas, viņas bija ārkārtīgi modernas. Viņām bija tā laika kino sajūta. Nepavelti elpojiet dziļi tik labi novērtēt Kannās, jo 60. gados bija tāds visā Eiropā tāds uzrāviens, tāds jaunais vilnis, un tā filma pilnīgi ieguļās šajā jaunajā vilnī. Viņš bija viesulis savā ziņā, savā ieturētībā, savā delikātumā, bet tai pašā laikā viņš bija viesulis. Nedomāju, ka esmu savā mūžā padarījis no tik daudz, cik tas bija iespējams. Kaut kur pietrūka veiksmes, pietrūka gribas, pietrūka prasmes. Rolands Kalniņš agrā jaunībā gribēja kļūt par lidotāju. Laikam tā atraušanās no zemes, pārvarēt to zemes pievilkšanās spēku, tas laikam ir saistīts ar to lidošanu. Tāpēc arī teiksim, kāpēc es sportoju. Nu, kaut kur laikam tas cilvēku tiesa pārvarēt laiku un telpu.